teātris, izstādes un atkal esam atpakaļ pie teātra un runāsim par vēl vienu izrādi, tās nosaukums Pagalma enciklopēdija. Jā, šī izrāde ir domāta pirmsskolas un sākumskolas vecuma bērniem un arī, protams, viņu vecākiem un par iestudējumu uz interviju. Šorīt pievienojas scenārija autore Agnese Vanaga, producente Liene Gulbe un arī galvenās lomas atveidotājs Rudolf Sapse. Labrīt! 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 Prieks redzēt arī jums. Jūs, Agnese, izrādi veidot pēc jūsu grāmatas motīviem. Izstāstiet skatītājiem, par ko tad ir Pagalma enciklopēdijas stāsts. Stāsts ir par britu pelēko kaķi, kurš te atnācis Rudolf personā, par to, kā viņš pārcēlēs no pilsētas uz laukiem. Un būsim godīgi, mēs esam mūsdienu cilvēki, kuri palikuši tādi nedaudz bailīgi no dabas. Mums ir baili no sliekām un vaboliem un kukaiņiem. Un šo stāstu un šo grāmatu es sarakstīju un izrādi arī ir veidota tāpēc, lai bērnus arī pieaugušos pietuvinātu dabai. Lai nevis baidītos, bet varbūt nedaudz vairāk uzzinātu, kas mums dzīvo apkārt un kopā varbūt pasmietos par interesantiem faktiem un tiem tēliem, kas ir izrādē un grāmatā. Jā, Rudolf varbūt paraksturo to savu varoni, kādiem piedzīvojumiem tad viņš iet cauri izrādes laikā un ko atklāja? Piedzīvojumi viņam ir dažādi. Galvenais, protams, tieši šis nošķīrums pilsētas kaķis, kurš pēkšņi ir nonācis lauku vidē, sastop dažādus pagalmā mītošus dzīvniekus, kukaiņus, tārpus. Sikspārnis mums ir skudras. Tārps, čiekuri, kas vēl tāds būtisks bija. Būtisks, laikam, tas, ka viņš ir palicis pa nakti, diemžēl. Nabaks ir atstāts pa nakti, un tad nu, kā tas ir būt visu nakti pagalmā vienam? Jā, nu, ja tu, visām skaņām. Ja tu pārceļ tādā, nezinu, kaut kādā filozofiskākā līknē, tā cīņa ar savām bailēm un kā tikt pāri savam ego, kā jau pilsētniekam. Kā tev pašam reālajā dzīvē? Tu vairāk esi pietuvināts pilsētai vai dabai, ārpus pilsētas? Ja es varētu, es dzīvot bibliotēkā kokā. Bibliotēkā kokā. Skaist. Bet, Liena, mēs zinām, ka pirmizrāde bija jau vasaras sākumā. Kā skatītāji to uzņēma un pēc kādām emocijām tad uz šo izrādi var iet? Jā, pirmizrāde bija 3. jūnijā Fantadromas jaunajā teikā telpās. Tas bija tāds eksperiments, un jo mēs izgājām no ierastās izrāžu telpas. Tas arī jauns produkts pavisam šajā visā kopējā vidē, un mēs gribējām, tas, ko mēs gribējām panākt ar šo izrādi, ir tādu kvalitatīvs produkts mazajiem skatītājiem, kas ir ne tikai izklaidējošs, bet arī izglītojošs. Un attiecīgi, man liekas, mums tas ļoti labi izdevās. Un arī šajā izrādē, jebkurš gan mazāks skatītājs, gan arī pieaugušais var paņemt to katrs. Jā, ko. Jo tas mūsu galvenais uzdevums, kā mēs veidojām šo izrādi, ir bija nevis konkrēti pateikt un parādīt, bet ļautu bērnam vizualizēt pašam, iemācīties arī skumjas, saprast, ka tas ir ok, ka tā ir mūsdiena, ka tā ir ikdiena, pašam mācīties, izprast arī dažādas emocijas. Jā, un tas, man liekas, ka mums tas ļoti labi izdevās, un mēs attiecīgi pēc pirmizrādes sapratām, kad mums ir jāpievieno vēl viens tēlis, ko mēs arī vasarā veiksmīgi izdarījām. Skudra, jā? Jā, mums būs skudra. Un lielākais tēls. Jā. Un vēl mums ir jaunums, mums būs dziesma arī klāt, ko mēs arī sapratām, ka tas arī ir veids, kādā veidā bērni mācās un bērni izprot, gan valodu veido, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tad, jā, mēs mazliem solīšiem visu laiku kaut ko pamainam un liekam klāt. Kaķim, jeb Rudolfam ģitāra līdzi, tad esam kādu dziesmu, ne, šorīt? Vai esat gatavi klausīties? Esam. Jā. Nu tad. Lai skan. Ko tu meklē puputi? Vai šo puķi, vai to puķi, ko tu meklē puputi? Ko tu meklē puputi? Vai šo puķi, vai to puķi, ko tu meklē puputi? Ne šo puķi, ne to puķi, vajag otru puķi. Šo puķi, ne to puķi, vai
vajag otru. Kaķi dzied un spēlē ģitāras, izrādās.